Jā, ar mērķi veidot sabiedrības politiķu un ierēģi izpratni par pasaules labākajai pieredzei atbilstoši nedziedināmu slimo cilvēku aprūpas pakalpojumu, jeb, kā to sauc svešvārdā, hospis. Par tā ieviešanu Latvijā šodien Latvijas universitātē norisināsies nodibinājuma hospis rīkota konference tiesības uz cieņpilnu nāvi. Diemžēl Latvija joprojām ir viena no tikai divām valstīm Eiropā, kur šāds pakalpojums nedziedinājumu slimajiem cilvēkiem nebūtu nav pilnvērtīgi pieejams. Tādēļ uz sarunu mums pievienojas hospis mājas pārstāve Žaneta Jansone un Rakus paliatīvās aprūpes nodaļas vadītājs Vilnis Sosārs. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, mēs pirms gribējām lūgt jums paskaidrot mūsu skatītājiem, ko tad īsti nozīmē cieņpilna nāve? Cieņpilna nāve ir, kad cilvēks spēja aiziet mierīgi, atsāpināts savu tuvinieku klātbūtnē, ja tas ir iespējams, vai arī, ja tas nav iespējams, tad viņam tiek nodrošināta šāda iespēja speciālos hospis namos. Sosāra kungs, jūs savā darbā, savā ikdienā, vai jūs redzat, ka cilvēkiem tiek nodrošināta cieņpilna nāve? Nu, tātad aprieķina tāda saplēs liecina, kad tātad paliatīva aprūpe vai hospis tiek sniegt apmēram 10% tikai no tā, kas būtu vajadzīgs. 90% tātad vai nu saņem daļēju aprūpi, epizodisku aprūpi, bet ne tādu, kas būtu vajadzīgi pēc tādas ideālās definīcijas 24 stundas diennaktī, 7 dienas nedēļā. Tā kā būtībā lielākā daļa jau pacientu to neseņem. Veidojās rindas, jo tāpēc, kad sistēma nav attīstīta, lai gan izstrādāts bija plāns, tātad 5 gadēji, no 2009. Līdz 15. Gadam, kad bija paredzēts attīstīt dažādas struktūras, piemēram, dienas stacionārus un hospis un tā tālāk, tātad ministru kabineta apstiprināts ar likuma spēku, bet no tā visa, protams, nekas arī daudz nav iznācis, varbūt izņemot vienīgi tāda laba sadarbība ar universitātēm, ar Paula Stradiņa klīnisko universitāti un ar Latvijas universitāti tieši apmācības ziņā, izstrādājot dažāda līmeņa, tātad gan studentu, gan pēcdiploma apmācību, kam sekoja arī tātad sertifikācija. Tātad šajā jomā. Tagad, Jansons kundze, cik daudz ir cilvēku Latvijā, kuriem šis pakalpojums būtu nepieciešams? Proti, nu nāvi katru pārstaidu citā, daži negaidot citiem pēdējiem mēneši ir īpaši smagi. Cik daudziem šis pakalpojums būtu nepieciešams? Nu, hospis aprūpē, pārsvarā aprūpē onkoloģijas pacientus, un ja Latvijā ir gadu nomirst vidē kaut kā 29 līdz 31 tūkstoši cilvēku, no tiem 5 līdz 6 tūkstoši ir onkoloģiskie pacienti, un tā būtu tā grupa, kuriem ir nepieciešams vislielākais atbalsts, jo viņu problēmas ir dažādas atvērtas brūces, čūles, elpas trūkumi, un tur uzreiz ir jāiesaistās starpdisciplinārai komandai, kur spēja visus šos simptomus novērst. Kā mēs pirmīgi dzirdējam no Sosāra kunga, tikai maza daļa cilvēku saņem šo pakalpojumu. Kas ir pa lietas? Ir finansējuma trūkums, vai tas ir izpratnes trūkums, vai kādas kultūras īpatnības šeit? Pirmais, protams, kad trūkst finansējums, jo līdz šim ir bijuši tikai atsevišķi izmēģinājumi projekti. Pagājušajā gadā mums beidzās izmēģinājuma projekts, kurš ilgi 15 mēnešus mēs spējām aprūpēt 136 cilvēkus, un šogad Labklājības ministri ir uzsākusi jaunu izmēģinājuma projektu, kurš arī ilgs līdz šī gada beigām, bet, protams, ka visu Latviju viņš nespēja aptvert. Cik daudziem cilvēkiem varēs dot palīdzību, sniegt palīdzību šī projekta ietvaros, vai jums ir informācija? Diemžēl nav šo projektu īsteno Latvijas samariešu apvienību. Jā, nu skaidrs, ka iepriekš politiķi solīja, ka tiešām finansējums būs, un tas solījums ir arī, ka finansējums tiks palielināts, bet Sosāra kungs, ja mēs runājam par Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas paliatīvās nodaļas kapacitāti, nu cik tad tā ir liela, cik cilvēkiem tā spēja palīdzēt? Nu tās ir 25 gultas vietas, tātad Pasaules veselības organizācija
jau gadus apmēram 25, kad mēs tulkojām ja šos materiālus un rekomendācijas, ieteica apmēram 50 gultas vietas, ja, tad tās būtu profesionālās gultas vietas, ja, kur jau ir specializētā aprūpe. Ja, tālāk ļoti interesanti dati nāca no Polijas, ja, kad tieši skatoties, kā veidojās no 70. Gadiem Polijā palietīva aprūpe vai hospisa aprūpe, tad viņi teica, ka sākumā vajadzētu varbūt kādas 70 pat gultas vietas uz 1 miljonu. Un tad, pilnveidojoties sistēmai, piemēram, parādoties mobilajām komandām, dienas stacionāriem, tātad izvērstajā sistēmai, tad šīs specializētās gultas vietas samazinās. Un samazinās viņas pakāpeniski 50, viņas līdz pat 25-20 gultām pietikt uz 1 miljonu, ja ir attiecīgās struktūras, ja, un tātad var sniegt šādu palīdzību. Kā šo jomu ir sakārtojuši, te pateiksim, mūsu kaimiņu valsts, kādi būtu tie labie piemēri, tur arī Igaunijā un Lietuvā hospis sistēma jau darbojas? Vai jums ir plašāka informācija? Jā, Igaunijā, Lietuvā darbojās jau daudzus gadus, un Igaunijā ļoti veiksmīgi darbojās hospis aprūpes mājas komandas, un Lietuvā ir arī hospis stacionāri. Vai jums ir informācija, cik daudz cilvēkiem tas spēj sniegt palīdzību? Nē, diemžēl nav tāda informācija. Skaidrs, ka joprojām, lai gan politiķi sola, ka ir piešķirts finansējums, un tas acīm redzot arī ir iezīmēts budžetā, bet liela daļa šīs palīdzības joprojām notiks pateicoties aktīvistiem, pateicoties labdarībai, noteikti arī pateicoties cilvēkiem, kuri ir gatavi atbalstīt labdarības organizācijas, kuras palīdz nedziedināmi slimajiem cilvēkiem, kā piemēram hospisa LV. Cik nozīmīgi ir palīdzība no sabiedrības? Nu, uz doto brīdi viņi ir ļoti nozīmīgā. Tas ir tas dzinējs spēks, kas šo jautājumu aktualizē sabiedrībā un liek politiķiem domāt par to, kad pakalpojums ir jāievieš visā Latvijā. Vai varētu palīdzēt šajā, kamēr politiķi vēl vilcinās ar finansējumu, arī, teiksim, brīvprātīgie palīgas? Palpošos, ka arī mana kundze nedēļas nogalēs dodas uz pansionātiem, ko brīvprātīgi cilvēks, bet nu, tas ir kāds projekts, kas laikam beigsies drīzumā. Vai ir iespēja kaut kur brīvprātīgajiem pieteikties vai hospis LV vai kur un iesaistīties un uz brīvprātības, uz sabiedrības pašorganizēšanās pamatiem pastāvīgi palīdzēt sniegt šo pakalpojumu? Jā, ir iespēja. Mums ir ļoti attīstīta brīvprātīgo kustībā. Mums ir pār par 200 brīvprātīgajiem, bet ar brīvprātīgajiem šajā jomā ir tā, ka ir jāaiziet tomēr speciāla apmācība. Gluži tā, ka atnākot no ielas uzreiz mēs nevaram sūtīt pie mirstošiem cilvēkiem uz slimnīcām vai pie viņiem uz mājām, tā ka mēs šos cilvēkus speciāli sagatavojam. Un, ja kādam ir interese, tad Hospis LV mājas lapā ir atrodams iespējas, kā ar mums sazināties. Jā, Sasāra kungs, kā jūs minējāt, gults vietu skaits palietīvai aprūpē, diemžēl, ir kritiski par mazu. Raudzīsim šobrīd, protams, daudz dažādas idejas, jau runājot par nākamā gada budžetu, kādas būs iniciatīvas šajā ārkārtīgi nozīmīgajā, protams, arī sfērā, kas ir cīņpilna nāve, ko katrs ir pelnījis. Jā. Te es domāju tā, ka varbūt svarīgi būt ne tikai Rīga, kur izveidojās pirmā nodaļa, jā, bet svarīgi būt arī attīstīt reģionos, lielākajās slimnīcās noteikti, jā, nodaļas. Un, tas, un tad nebūtu tas paradoks, kad cilvēki, piemēram, no citām vietām, no Valmieras vai no Ventspils vai no Liepājas, dodās uz Rīgu vecsmagi slimu pacientu, jā, kurš varbūt arī ir mirstošs, jā, un tā, jā, arī atslogotu varbūt tās neatliekamo palīdzību, kas no Rīgas tātad apkārtnes, jā, vēl šādas pacientes, jā, kuri nodzīvo varbūt nodaļā mums 2-3 stundas, un bieži ir tā, kad atvedot, jā, būtībā cilvēks jau faktiski ir agonāls, jā, un tā tālāk. Tā ir milzīga slodze pašam pacientam, jā, tātad jābūt arī mazākajās slimnīciņās. Es domāju, ka nevajadzētu steigties nekad kaut ko aiztaisīt ciet, piemēram, bija Līvāna slimnīca, jā, kad eksistēja palietīva aprūpe, jā, nu tad tā pamazām, jā, aizmirst pa viņu, jā, izveidoja sociālo aprūpi, jā, nu, bet uz 10 000 iedzīvotāji. Tā būtu liela vajadzība. Skaidrs, ka ir ļoti daudz problēmu, kas risinām šajā ziņā. Paldies, ka tās iezīmējāt šorīt. Paldies par sarunu. Paldies. Paldies.